Ventspilī valsts ieņēmumu dienesta ģenerāldirektori šonadēļ uzturējās divas dienas. Pirmajā tikās ar lielākajiem nodokļu maksātājiem un apmeklēja Ventspils klientu apkalpošanas centru, bet šodien tikās ar Ventspils pilsētas vadību un žurnālistiem. Ventspils pilsētas domas priekšsēdētājs Ēvars Lembergs uzskata, ka līdz šim problēmas ar šo dienestu nav bijušas. Šobrīd ir zināms, ka Ventspils nodaļai tiks meklētas citas telpas, lai privātpersonām būtu ērtāka nokļūšana ieņēmumu dienestā. Kā zināms, šobrīd nodaļa atrodas pārventā. Pašvaldība no savas puses ieteica uzlabot uzdeņu tālruņu darbu un informācijas ātrāku apmaiņu nodokļu jautājumos. Uz jautājumu, kāda varētu būt iespējamā sabiedrības informēšanas kampaņa ēnu ekonomikas mazināšanai, Petersona atbild, ka vēl nav zināms. Izejot no šīs dienas sarunas arī valsts kancelētā, mēs skatāmies, vai mēs kopā strādājam un koncepcija ir, teiksim, tiek veidota kopā valstī, tai skaitā, kur paliek nodokļu maksātāji un aplokšņu algas, teiksim, ierobežojošie pasākumi, vai nu mēs tikai savā resorā ir. Šobrīd mums, teiksim, konkrēti pasākumi, kā tādi, teiksim, uzrunājošie sabiedrību dažādas mērķa auditorijas vēl nav izstrādāti. Iespējams, ka nodokļu nemaksāšana tiek veicināta no pastāvošās, piemēram, pensiju indeksācijas sistēmas. Piemēram, jo lielāka alga, jo neatbilstošāks ir fakts, ka pensija indeksēs vien no konkrētas summas, tāpēc nodokļus maksāt šobrīd nav izdevīgi. Es ļoti ceru, ka nebūs vairāk turpmāk tādi lēmumi, pieņemsim arī tas, ko Lemberg, kur kungs pieminēja, ka tomēr būs, teiksim, stimulējoši, jo vairāk tu maksās nodokļos, jo lielāks bonus arī tu saņems, teiksim, no valsts. Pretī. Politiskai situācijai mainoties, Latvijā bieži tiek mainīts arī konsekvences nodokļu jautājumos. Principā mēs runājam par politiku. Ja? Vai nu tā ir nodokļu politika, vai tā ir sociālā politika, vai visas, bet viņām, teiksim, ir jābūt tai politikai virzībai, teiksim, uz attīstību stimulējoši. Ja? Ir. Jo tās pašas arī nodokļu, teiksim, politika, viņa var gan stimulēt, gan viņa var bremzēt. Ja? Ventspils vizītei Petersonas kundze apmeklēja divus uzņēmumus – pašvaldības sijām Ventspils siltums un ārzemju investoru izveidoto Bucher Scholling Baltic. Ināra Petersona atradusi arī laiku, lai norezervētu viesnīcu Ventspils pilsētas svētkiem šoreiz neoficiālai vizītē. Gonda Pūrniecina Žudziņš, Kurzemes televīzija.